Re, viss ēters ir te! Turpinām par dienas norisēm. Valsts policija Bauskas novadā aizturējis vidas piesārņotāju, kurš ar indīgu vielu nolējis ceļmalas un laukus 5 Zemgales reģiona novados. Cik daudz vielas nonāca augsnē, vēl nesot zināms, bet Jelgavas reģionālās vidas pārvaldes inspektori ieskatā indīgā viela Zemgalē nonākusi no uzņēmuma Biolar Olēnē. Un skaidroja Sandra Lētāna. Gar Zemgales lauku ceļiem jau gandrīz mēnesis stiepjas kilometriem garas izdegušas joslas, kas vietums ienāk arī blakus esošajos labības laukos. Pirmais neierasto skatu kaimiņu laukā pamanījis Jaunsvira laukas pagasts sapnīšu saimnieks, bet jau nākamajā dienā tāda paša līga piemeklējusi arī paša lauku. Saimniece lēš, ka izpūstīti ap 300 kvadrātmetriem ziemāju. It kā naudas izteiksmē, tas nebūtu dikti daudz, ja? Bet skatoties pēc tā, cik tas ilgi stāv, jo tas naktī no 31. aprīļa uz 1. maija notikās, ja, cik ilgi tas stāv un ka vēl pilnīgi vēl pēķis ir, ja, un tik dūšīgi izdedzis, ka nevar zināt, cik gadus vēl tur kaut kas augs vai neaugs. Situācija nav uzlabojis arī pēdējo dienu spēcīgais lietus. Zaļa asni izdedzinātajās vietās nespraucas un šķidrums peļķē uz lauka ir gandrīz tādā pašā krāsā, kā mēneša sākumā paraugiem ņemtais. Tik konstatēts, ka šīs te normas līdz 350 reizēm pārsniedz tās normas, ar ko vispār kaut kādu vielu vai šķidrumus ir iespējams novadīt vidē. Tātad, nu, pēc tam jau noskaidrojot, ka šis šķidrums ir no Biolara, tātad tika noskaidrots, ka tie ir cianīda joni, kas ir ļoti indīga viela, kas ir nododama tikai un vienīgi bīstamo atkritumu apsaimniekošanas uzņēmumiem. Un vidē viņi atrasties vispār nevar. Ķīmiskā viela nonākusi arī citās Jelgavas, Tērvetes, Bauskas, Rundāls, Nozolnieku novada pagastu teritorijās. Galvenokārt nolaistīts autoceļu malas un tiem pieguļošās teritorijas. Par notikušo valsts policijas Zemgales reģionālajā pārvaldē uzsākts krimināla process par zemes, mežu un ūdeņu piesārņošanu un piegružošanu. Zemgales reģiona pārvaldes krimināla policijas biroja darbinieki 24. maijā noziedzīga nodarījuma izdarīšanas brīdī Bauskas novadā ir aizturēja automašīnā tās vadītāju, kuram tukuma tiesa 26. maijā ir piemērojis drošības līdzekļu apcietinājumu. Uzsāktā kriminālā procesa ietvaros pēc krimināla likuma panta 102. panta 2. daļas. Valsts vidas dienests Jelgavas reģionālās vidas pārvaldes speciālistu vērtējumā cianīdu jonu izcelsme ir ķīmiskā rūpnīca Biolar Olēnē. Uzņēmuma tehniskais direktors telefons ar nane noliedz, bet arī neapstiprina, ka indīgā viela nākus no Biolar, bet oficiāli atbildes soli rakstiskā veidā. Sižeta gatavošanas laikā to gan neseņemam. Cik liels kaitējums videi un arī zemniekiem nodarīts šobrīd neesot zināms. Šajā gadījumā šis šķidrums ir liets ārā no braucošas mašīnas lielā platībā, un šīs te koncentrācijas ir jāpēc. Tagad mēs ņemsim augsnes analīzes, koncentrācijas, cik dziļi, kas un kā, un pie saņemtiem rezultātiem tad būs arī skaidrs, kas varētu būt un cik lielā daudzumā. Jelgavas reģionālā vidas pārvalde aicina iedzīvotājus ziņot par izdedzinātajām platībām, kā arī uzmanīties ar ūdens lietošanu no akām, ja tās atrodas netālu no ceļa. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.